Klāt rudens, krāsainākais gada laiks. Rudens sākuma diena kalendārā 23. septembris, kad nakts un diena vienādā garumā, tāpat kā 21. martā, pavasara sākumā. Dabā rudens vēstneši ir gājputnu bari. Pirmās spilgti krāsotās koku lapas, pīlā džogu un rudens ziedu krāšņums, kā arī ūdens pārbagātība dabā. Rudenī bieži līst lietus, un īsajās, vēsajās dienās ūdens nepaspēja izžūt, veidojas dubļi un peļķes. Rudens sēņu laiks. Mitrs un silts rudens ir ļoti piemērots visdažādāko sēņu augšanai. Rudenī daudz darba, jānovāc raža. Daba gatavojas ziemai. Augiem nobriest sēklas, tās ir ļoti dažādas, gan apslēptas sulīgā mīkstumā kā ābolam vai bumbierei, gan izvietotas stingrās pākstīs, kā zirņiem un pupām. Gan ieslēgtas cietā čaulā kā lazdai vai ozolam. Tās var būt pat bruņotas ar spārniņu kā kļavai, lai vieglāk nonākt pēc iespējas tālāk no mātes auga. Sēklas pārziemos un dīgs tikai nākošajā pavasarī. Lapu kokiem un krūmiem rudenī dzeltē vai sārtojas lapas. Īpaši strauji tas notiek pēc pirmajām salnām, kad augstās naktīs sasalst gaisā esošais ūdens un augi pārklājas ar ledus kārtiņu. Pirms lapas nobirst pie to kātiņa pamatnes, jau izveidojies pumpurs, no kura pavasarī izplauks jauna lapa. Vecajās lapās vairs neieplūst barības vielas un tās nobirst, pārklājot uz zemes nobirušās sēklas ar drošu un siltu segu. Re, gājputni jau dodas ceļā. Vairums putnu ir ceļotāji jeb gājputni. Viņi rudenī dodas uz siltākām zemēm, jo ziemā Latvijā nespēja atrast barību. Pirmie likstošanas vietas pamet un vācās baros tālie ceļotāji, baltie stārķi, bezdelīgas un arī strazdi. Pēdējie Latviju pamet gulbji, zosis un dzērves. Rudenī sarosās arī zīlītes, vārnas un pūces. Daļa šo putnu ziemā paliks Latvijā, bet daļa, pamatā jaunie putni, tomēr aizceļos. Pilnīgi nometnieki, kas visu gadu pavada Latvijā, ir mājas zvirbuļi, dzilnīši un sīļi. Pie tam sīļi rudenī veido barības krājumus ziemai, vācot un slēpjot ozola zīles. Lai pētītu putnu pārceļojumus, tos ķer un gredzeno. Pēc uzraksta, kas iekalts gredzenā, var uzzināt, kurā valstī putns gredzenots un ar kādu numuru tas reģistrēts gredzenošanas žurnālā. Ja atrod gredzenotu putnu, par šo uzrakstu jāziņo zinātniekiem, putnu pētniekiem. Savukārt zvēri rudenī ir ļoti ēdelīgi, jo garajai ziemai jāuzkrāj tauku slānis. Vēl rudenī jāpagūst izaudzēt arī bieza gara vilna, lai ziemā būtu silts, kupls kažoks. Visnopietnāk par ēšanu un migu jādomā dzīvniekiem, kas pošas ziemas kuļai. Lūk arī ēzis lēnīgi nolūkos pārziemošanai piemērotu lapu vai salmu kaudzi. Rūdi, ko tu darīsi ar tik daudz saldējumiem? Ēdīši jāuzkrāj tauki ziemai. Ļoti rūpīgi ziemai gatavojas arī bebris. Viņš centīgi grauž kokus un nostiprina to zem ūdens, lai ziemā būtu barības krājumi. Krājumus gatavo arī vāvere, slēpdama zīles un riekstus, tik visus to ziemā neatradīs. Rudens ir laiks, kad pēles ierodas cilvēku mājās, ziemot pie cilvēku krājumiem, kaut pašas nereti veido graudu noliktavas. Re, zelkšu bērns meklē, kur ziemot. Tik līdz naktis kļūst vēsas, čūskas un ķirzakas slēpjas alās kompostu kaudzēs vai zem akmeņiem, celmiem un dēļiem. Rauj arī glodeņu mazuļi jau paaugušies.
Savukārt vairāku sugu krupji ierokas irdenā zemē, atšķirībā no vardēm, kas pavasari cer sagaidīt dūņās. Viss skumjāk rudenī ir vairumam kukaiņu, jo viņi pavasari nesagaidīs. Zemē zem mizas un citās slēptuvēs pārziemos oliņas, kāpuri vai kūniņas. Arī šim sirstenim dzīra saldā ābolā iespējams ir pēdējās, jo pārziemos tikai daži. Šķiet vislabāk ziemā klāsies bitēm. Pūznī būs silti un barības, vasarā ievāktā nektāra pietiekoši. Arī skudras rudenī steidz noslēpties pūžņa dziļumā. Un uzsniegot pirmajām sniegām, skaidrs, klāts skarbo pārbaudījumu laiks – ziema.